Mani sauc Toms Skuiņš. Es esmu no šīs skaistās vietas Carnikavas. Esmu profesionāls riteņbraucējs un šobrīd braucu amerikāņu komandā Trek Segafredo. Viens no tiem labākajiem faktiem, kādēļ es pārvietojos ar velosipēdu gan ikdienā, gan šobrīd arī profesionālā, ir tas, ka tas ir tiešām ļoti zaļš veids, kā pārvietosies un arī veselīgs, nevis tikai dabai, bet arī pašam sev. Sevišķi Latvijā ļoti tuvu un tālu var aizsijot un apskatīt tās vietas, kuras varbūt tev pazīt garām un tos mazos knifiņus, ko varbūt neredz ar mašīnu braucot. Mūsdienās arvien vairāk un vairāk cilvēki cenšas izveidot viedas pilsētas, kas ir tīri koncentrētas uz cilvēku galvenajā lomā, kur cilvēkam tiek atvēlēta vieta gan pārvietoties ar kājām, netraucējot mašīnām, gan arī pārvietoties ar velosipēdiem. Latvijā viena no tām patīkamajām lietām, ko es redzu katru gadu, katru nedēļu, gandrīz tādu sajūtu, ir tas, ka arvien vairāk un vairāk riteņbraucēji parādās uz ceļiem. Jā, jo mēs vairāk esam uz ceļiem, jo arī vairāk cilvēki mūs respektē, un tas ir tas, kas ir novērojams katru gadu arvien vairāk un vairāk.